Re, viss ēters ir te! Lai spētu izdzīvot un cīnīties pret Krievijas iebrukumu, Ukrainai ik mēnesi ir vajadzīgi aptuveni 5 miljardi dolāru. Karš Ukrainai ir radījis milzīgs finansiāls zaudējums, un tas ir arī viens no galvenajiem jautājumiem, ko šajās dienās apspriež Vašingtonā. ASV galvaspilsētā notiek Starptautiskā valūtas fonda un Pasaules bankas rīkotā gadskārtējā pavasara sanāksme, kurā tieks lielākie finanšu un ekonomikas jomas dalībnieki. Un Vašingtonā pat labāk atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strāstiņa un Ingu Skraudiņš. Šeit Vašingtonā ir ieradies Ukrainas premjerministrs un Ukrainas finanšu ministrs, lai skaidri un atklāti runātu par nepieciešamo atbalstu kara plosītajai valstī. Vajadzība ir daudz, un šis atbalsts ir nepieciešams tulīt. Ukrainai ir vajadzīgi ieroči, lai turpinātu cīnīties pret Krieviju. Ir vajadzīgs morālais atbalsts, atbalsts ceļiem uz Eiropas Savienību, bet ir vajadzīga arī nauda, lai varētu pārvarēt šo laiku un izdzīvot. Un lūko pēc sarunas ar Ukrainas premjerministru mums sacīja Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks Vāds Dombrovskis, kurš no Eiropas Savienības puses rūpējas par atbalstu Ukrainai. Īstermiņā faktiski tā finansējuma nepieciešamība ir apmēram 5 līdz 7 miljārdi eiro mēnesī, kamēr turpinās aktīvā kara darbība, nu, kas attiecās uz tādu ilgtermiņu rekonstrukcijas finansējumu. Pašreiz ir ļoti grūti pateikt konkrētus apjomus, bet te mēs runājam par daudziem simtiem miljārdu eiro, jo nu, postījumi ir milzīgi un faktiski šie postījumi ar katru dienu vēl turpinās. Tad, kad karš Ukrainā būs beidzies, Ukrainai būs vajadzīgi vismaz 600 miljārdi dolāru, lai to atjaunotu. Tādas ir Ukrainas premjerministra prognozes, un pat nepieļaujot domu, ka Krievija varētu uzvarēt, par to ir jāsāk domāt jau tagad, un arī par to šeit Vašingtonā runā, kā arī par sankcijām vai tās, kas izvērsts pret Krieviju, strādā. Un par to vairāk stāstīsim raidījumā Panorāmu un arī par to, kā šeit Vašingtonā uzņēma Ukraiņu delegāciju. Ina Strazdiņa, Ingu Skraudiņš, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.